Re, viss ēters ir te! Šovakar svētku noskaņas valda VEF kultūras pilī, kur orķestris Rīga kopā ar solistiem Rūtu Dūdumu Ķirsi, Katrīnu Paulu Felsbergu, Juri Joppi un Gustavu Melbārdi vedīs dziesmu pasaulē no Rīgas līdz Brodvejai. VEF kultūras pilī jau ir mana kolēģa Līga Gaigala. Līga, vai šovakar Rīga kļuvusi par mazo Brodveju? Labvakar, Adriāna, labvakar televīzijas skatītāji šai svētku gaidīšanas laikā. Šeit VEF kultūras pilī šovakar noteikti valdīs Brodvejas noskaņas, jo ir tā, ka divas klusas pandēmijas sezonas ir ieviesušas savas korekcijas, un šī gada nogalē teju visas radošās personības rada savus īpašos Ziemassvētku koncerts. Arī orķestrs Rīga piedāvā savu muzikālo ceļojumu, un tāpēc esmu aicinājusi uz sarunu orķestru māksliniecisko vadītāju un diriģentu Valdi Butānu. Labvakar! Labvakar! Kā jūs varētu noraksturot, kāda varētu būt Ziemassvētku koncerta formula, veiksmīgas formula, jo katru gadu izdomāt, ko jaunu nav tik viegli? Jā, es varētu piekrist, bet nu, man tā pieeja ir līdzīga varbūt kā ar labu ēdienu. Ja ir, teiksim, labam ēdienam jābūt kvalitīvām sastāvdaļām, jāgašo viņam pašam, un līdzīgi ir arī pašam man, un līdzīgi ir arī ar koncertu veidošanu. Pirmkārt, man ir svarīgi, lai tiešām ir labas sastāvdaļas, tas labas labas dziesmas, labas aranžīs, brīnišķīgi labskanīgi solisti, kādi mums šovakar arī ir. Patiešām es priecājos, ka viņi varēja piekrit šajā ļoti, ļoti aizņemtajā muziķiem laikā. Un arī man ir svarīgi, ka man šī programma, ko es veidoju, ka man tiešām pašam patīk. Es šos Ziemassvētkus koncertu, šo Ziemassvētku koncertu vienmēr ļoti gaidu. Un šoreiz tā ir sanācis, ka mums ir tiešām tās divas daļas tādas, divas pamat sastāvdaļas koncertam. Viena ir šī te, kā jūs jau minētā, Brodvejas sastāvdaļa, un otra ir šie te tradicionālie gan latvieši, gan arī pasaules klasikas Ziemassvētku dziesmas. Jā, vēl man liekas, kad ir ļoti īpaši, kad arī kad ir publika, kas nākusi gatavoties uz mūsu koncertiem, ka viņi zina, ko viņi nāk, viņi pazīst solistu, viņi pazīst mūsu, un ka mums būs tā, tiešām tāda ļoti skaista, apusēji silta satikšanās. Runājot par solistiem, Rūta Dūduma Ķirs, labvakar! Juri Joppe, jūs esat solisti, kam ir dot iespēja radīt šo Ziemassvētku noskaņu. Kāds jums ir šis laiks, kad jūs, man šķiet, uzstājaties visur un visās koncertzālēs? Jā, gan es praiks, un tieši šogad gada nogalē tuvojoties, tiešām ir ļoti daudz jau apbraukāts gan Latvijā, Latvijas pilsētas un skolas un pagasti un mazi ciematiņi, un ir ļoti skaisti vērot arī, kā cilvēki tur svin un gaida šo svētkus, tā kā ir ko darīt. Jā, laiks ir darbīgs, kustīgs, strādīgs, bet skatītājiem ir jāizmanto tas, ka viņi var paralēli visām skriešanām, dāvanu pirkšanām un recepšu gatavošanām baudīt šos koncertus, ko mēs piedāvājam. Nu, uz šo koncertu neaicinu, jo biļetes izpārdotas, bet gan jau tiksimies citu reizi. Novēlu jums arī visiem mierīgu šo Ziemassvētku laiku, lai arī ir iespēja izbaudīt arī dažādus muzikālos priekšnesumus un koncertus. Atgriežos studijā, Adriāna.